Re, viss ēters ir te! Ar milzu saviļņojumu un emocionālu pacēlumu vakarā Senpolā, Minnesotas štatā ASV, izdejots viens no svarīgākajiem Amerikas latviešu dziesmu un deju svētku pasākumiem – deju lielizdadums. Milzīgai arēnā ar vairākiem tūkstošiem skatītāju. Zemgale! Latgale! Mūžu mūžos mūsu! Tūkstošiem skatotāju dejotāju no ASV, Kanādas, Eiropas valstīm, toskait Latvijas, izdejoja mūsu zemes novadus. Kurzemes, jūras, krastus, zemgales līdzenumus, Vidzemes kalnus un mežus, kā arī Latgales savdabīgos līkločus. Deju uzdevuma vadītājai esot grūti izvēlēties, kura no visām dejām ir mīļākā. Man visas ir mīļas, man visas patīk, man ir grūti teikt. Es domāju, ka varbūt Aitēva zeme beigās būs viena no manām mīļākām. Es jau pirms 4 gadiem sāku programmu veidot. Covid dēļ mēs nevarējām, mums negaidīja tik ātri uz priekšu ar apmācīšanu, jo nezināju, nevarēju dejot, nezināju, vai būs vai nebūs, bet paldies, ka Covid ir mums drusku aizpakaļ un mēs esam varējuši tikties un dejot. Lielākais izaicinājums bija savest visus 600 dejotājus kopā un izveidot deju raksus. Tomēr gan mazākie dejotāji, kas vēl apmeklē dārziņu, gan jauniešu un vidējās paudzes dejotāji, to izdarīja lieliski. Un kā jau vakar stāstījām panorāmā, ne visiem dejotājiem ir pat saknes vai radi Latvijā. Amerikas kolektīvos dejo arī amerikāņi, kuriem vienkārši iepatikušās mūsu tautas dejas. Deju lielizdadumu vadītāji pārliecināt, ka tas parāda, cik spēcīgi ir mūsu kultūra, dejas tradīcija un prieks par kopā pavadīto. Laiku.